Re, viss ēters ir te! Šobrīd cirkā notiek daudz kas aizraujošs. Izrādes ir tikai aizberga redzamā daļa. Rīgas cirkā atvērts un darbojas cirka inventāru un dizaina veikaliņš cirka viesistaba, kurā piedāvā ne tikai izmēģināt un iegādāties dažādus cirka rīkus, bet arī aicina bez maksas ekskursijās pa Rīgas cirku. Šobrīd neilgu brīdi pirms cirka ēkas rekonstrukcijas tā ir viena no pēdējām iespējām izpētīt vēsturisko ēku. Viesistabā notiks arī sarunas par cirku, tam varēs sakot līdzi klātienē vai tieši saistē. Savukārt piekdienās tikai tieši saistē, jo uzaicināti arī runātāji, kas mīt citās valstīs. Šobrīd mēs atrodamies Rīgas cirka viesistabā, ko mēs esam iekārtojuši uz Merķeļa ielas. Merķeļa ielas puse ilgu laiku ir bijusi slēgta, tad cilvēkiem bieži rodas iespējas, ka cirks ir slēgts un ka Rīgas cirka ēkā nekas nenotiek. Un tad mēs gribējām cilvēkus uzaicināt šeit, atvērt šīs durvis, ļaut cilvēkiem ienākt no Merķeļa ielas puses un parādīt gan visu to, kas jau šeit ir tapis pēdējos gados, gan arī pastāstīt par nākotnes plāniem. Mums ir lietas, protams, kas pie mums ir, ko var iegādāties, bet tā vairāk ir atbilde uz tiešām nepieciešamību lielākoties mūsu audzēkņiem, bet arī citiem, kas praktizē cirku. Vienkārši tu tajā, ka cirkam specifisks inventārs nav pieejams. Bet šīs vietas tā pirmā un svarīgākā loma ir mūsu iespēja satikties ar mūsu skatītājiem, ar mūsu audzēkņiem, ar Rīgas iedzīvotājiem, kas varbūt vēl nemaz nezin, ka viņi varētu kādu dienu gribēt kļūt par mūsu skatītājiem, bet atnākt uz tādu sarunu. Šeit ir arī eksponēti cirka vēsturiskie plakāti, grāmatas par cirku, lai tiešām cilvēki varētu šeit atnākt un uzzināt kaut ko vairāk. Tad mums ir kaut kāda daļa, ir tāds mazliet rotaļstūrītis, kur cilvēki var nākt un izmēģināt dažādus cirka rīkus, uzzināt par to, kā viņus pareizi lietot. Tiem, kas ir cirka interesanti, jau nodarbojas ar cirku un meklē, piemēram, profesionālāku inventāru un, protams, iegūt arī informāciju par pasākumiem, kas notiks drīzumā. Tā kā mums būs cirka viesistaba, tad katru dienu mums notiks sarunas ar māksliniekiem, ar cirka skolas pasniedzējiem, ar arhitektiem, ar dažādiem cirka darbiniekiem un cirkam tūstāvošiem cilvēkiem, lai paplašinātu to izpratni par to, kas tad īsti notiek tajās cirka aizkulisēs un kas ir visi tie cilvēki, kas ir patiesībā saistīti ar cirku un kas ir vajadzīgi, lai tāda izrāde, piemēram, varētu notikt. Sestdienas rītos mēs rīkojam īpašus pasākumus ģimenēm ar bērniem. Un tad šeit tiks novietot arī tāda liela cirka spēle, pa kuru varēs tad pastaigāties un spēlēt ierasto galda spēle cirks, bet jau pilnīgi citā formātā. Cirks nav tikai tas, ko mēs redzam uz arēnā vai tikai tas, ko mēs redzam uz skatuves. Cirks tas ir ļoti liels darbs, tā ir mērķtiecība, bet visam pāri tā ir sadarbība un daudzveidība. Cirks mainās nepārtraukti. Es domāju, ka nākotnē cirks mainīsies vēl vairāk. Šobrīd ir grūti paredzēt, kurā virzienā, bet es domāju, ka ir ļoti precīzs apzīmējums vārdam laikmetīgs, kas varbūt cilvēkiem liekas tāds svešāds un varbūt nepatīkams, bet laikmetīgs nozīmē tikai to, ka viņš reflektē par to, kas notiek šodien. Un es ļoti vēlu cirkam, lai viņš turpina augt kā māksla un turpina reflektēt par to, kas notiek apkārt. Un tad cirks vienmēr būs inovatīvs un interesants.